Всем привет! Очередной спортивный день на озере Ковшу. Собственно, комментировать нечего, просто смотрим, получаем удовольствие, кто не был. А посещать такие мероприятия с детьми рекомендовано. Хуже не станет, будет только лучше. Все, всем удачи, всем пока. Хорошей нам погоды. Dodam priekšā kur bērniem, jo viņi var piesaistīties jogai pēc kaut kādu laika, lai viņi to pamēģinātu, izmēģinātu. Es vēl īsumā izstāstīšu visu programmu pēc jogas, par 45 minūtēm uzstāsies indiešu mūzika. Būs cilvēks no Lielbritānijas, kurš nodzīvoja
ilgu laiku Indijā, jā, bet viņš var pastāstīt arī par dziesmām, ko viņš dziedas un kas tas ir, kā, kādas nozīmes ir tam dziesmām. Pēc tam pēc tā īsa uzstāšanās būs Angara joga ar Larisu no Daugavpils. Angara, pareizi, jā, jā, Angara joga. Tā būs arī interesanta joga, jo jūs varēsiet padarīt jogu ar palīdzību, ar jūsu partneru palīdzību. Jā, un tad atkal būs uzstāšana dziesmas, Indijas dziesmas, un pēc Indijas dziesmām pranajama no Andreja. Pēc pranajamas jau būs lekcija par, par jogu, par to mistisku nozīmi, kas, kas nozīmē jogu. Jā, un pēc lekcijas būs Indijas kolektīva barata uzstāšana. Meitenes dejo indiešu klasisku deju. Tas arī būs interesanti. Un mēs noslēgsim ar garīga skolotāja lekciju. Viņš var izstāstīt īsto nozīmi, jogas nozīmi. Tātad, no...